izlēmu, ka arī man ir jāaiziet apskatīties uz to skandalozo kāpņu tēmu. Respektīvi, mūsu neatkarības laukumā ir kaut kādas kāpnes, kuras, kā apgalvo, tā teikt, sevišķas sabiedrības grupas pārstāvi, kuras ir veidotas no kapakmeņiem. Nav tur nekādu kapakmeņu. Es jau zinu uzreiz, kapakmeņu nav. Tur ir sazāģēti padomju varu, slavinoši. Sauksim tos par akmeņiem, it kā pieminekļi, bet realitātē tie bija lieli akmeņi, kuros bija iegravēti dažādi, tātad padomju varu, slavinoši saukļi un tā tālāk. Tālūk, tikmēr var paskatīties, cik skaisti tie ir iekārtots. Tiešām ir ļoti patīkami atrasties, ir patīkami pastaigāt, ir forši soliņi. Šī varētu būt vieta, kur nākotnē noteikti izveidosies jauniešu un vispār cilvēku, tā teikt, pulcēšanās spots. Tā to vēl laikam pareizi varētu nosaukt. Kas, protams, ir mazliet bēdīgi, tas, ka šobrīd jaunatklātā laukumā es atradu, es pat īpaši nemeklēju. Es eju un redzu, ka ir vairākās vietās tā kā nošķaltas flīzes tikko ielikts un jau ir. Tāda nav tikai viena, te ir tādas šur un tur. Pieļauju domu, ka kaut kas ar tādu varbūt smagāku tehniku ir braukts un sabojāts. Bet tas nemaina faktu, kā laukums ir skaists. Šādas te nošķaltas flīzītes gan jau nomainīs pret svaigām, jo nebūtu forši, gan drīz no atklāšanas dienas tāds robains. Tikmēr, tā teikt, izbaudi. Vai nav skaisti? Manuprāt, ir. Un pat ļoti. Tā tur priekšā vēl kaut ko taisa, turpina taisīt, arī tautas namu. Tur arī būs jauna māja, kaut kāda liela apaļa. Tāds tā, jā, dodamies apskatīt tās kāpnes. Baigi daudz vietas, kur pasēdēt. Arī ir divi punkti, kur paņemt ūdeni, padzerties uz vietas, padzerties tavam sunim vai ieliet pudelītē ūdeni līdzi. Tiešām forši. Tā, par tām kāpnēm es pat tagad nezinu, vai viņi visās kāpnēs ir izmantojuši tos akmeņus vai nē. Varētu būt, ka visās. Lūk, šie arī varētu būt tie, tā teikt, padomju varas paliekas, pa kurām tagad varam pamīcīt kājas. Bet tiešām es nezinu, vai visos. Izskatās, ka visos ir, jā. Jo kaut kas līdzīgs ir tāds ielikts. Tad redzēju, tā pirmā daļa ir, un tad ir otrā. Lūk, tā otrā daļa varētu būt šie te saucamie pieminekļu akmeņi. Vai arī tas ir tikai šajās kāpnēs ielikts. Arī variants. Es godīgi sakot, līdz galam nezinu. Bet, tā teikt, jāuzkāpj. Tā, kaut kā. Skats pavarās forši, tiešām ir skaisti. Ļoti patīkami iekārtots. Teikšu godīgi, man ir liels prieks par ogri. Tālūk, skaties, izbaudi, brauc ciemos, paskaties arī klātienē. Kādu dienu noteikti nofilmēšu arī detālāku video, pastāstīšu, kas tad šeit ir, kas šeit ir attēlots, izpētīšu arī, kur ir izmantoti tie padomju akmeņi, ko simbolizē katra vieta šajā laukumā, neatkarības laukumā. Pastāstīšu sīkāk un vairāk, parādīšu arī, kā izskatīsies šeit nākotnē, lai tev ir pilna vīzija par to, kā attīstās ogre. Manuprāt, forši.